Labvakar, TV 24 skatītāji, kā ik katru vakaru arī šodien nedēļas pēdējā diena piekdiena un arī nav izņēmums redzījums ziņu top 7. Es Rihards Plumu to vadīšu un šodien, kā jau visas dienas garumā sekojam notikumiem līdz Ukrainā, līdz ar to arī šovakar redzījumā top 7 septiņas tēmas, visas saistībā ar šiem te vakardienas notikumiem Austrum Ukrainā. Šovakar man studijā viesas advokāts Jānis Bodāns. Labvakar! Tad sīkāk laikam neiedziļināšos, sāksim ar visu pēc kārtas un katrā vietā tad apspriedīsim gan par to, kā tas šeit Latvijā mūs ietekmē, par to, ko tad darīs pārējā pasaule šajā sakarā un arī to, arī saistībā ar pasaules koru olimpiādes, starp citu parunāsim. Jā, top 7. Vieta par pasaules koru olimpiādes neatbalstīšanu 2016. Gadā Sočos. Pasaules koru olimpiādas mākslinieciskais vadītājs diriģents Romāns Vanaks neatbalsta olimpiādas rīkotāju Vācijas kompānijas interkultūra lēmumu 9. Pasaules koru olimpiādu 2016. Gadā rīkot Sočos, Krievijā. Vanaks sacījis, esmu brīdinājis, ka ir bīstami šādos apstākļos nominēt valsti, kuras stāvoklis pasaules politikā šobrīd nav viennozīmīgs. Varat iedomāties, diezgan grūti būtu koru aicināt uz Ziemeļkoreju. Līdzīgu situāciju es šobrīd saredzu braucienam arī uz Sočiem. Nedomāju, ka daudz pasaules kori būs ieinteresēti tur doties. Tas ir bīstami. Par to esmu runājis arī ar interkultūru pārstāvjiem. Kāds jūsu viedoklis? Tas jau tomēr vēl pēc kāda gada, pusotra, diviem kaut kas tajā laikā tomēr arī var vēl mainīties. Ja jau tagad ir skaidri jāsaprot, ka tā nebūtu laba doma nākamo olimpiādu rīkot Sočos, Krievijā. Arī man tā šķistu nelaba, ne pārāk laba doma, un es domāju, ka tiešām visu cieņu šādam drosmīgam paziņojumam, ka ir, ko ir izteikuši, jo es saprotu, ka daudz cilvēku patiesībā vēl zināmā mērā tā kā baidās izteikt savu viedokli un kaut ko pret pasākumu rīkošanu Krievijā un vispār kaut kā negatīvi izteikties. Nu, šodien bija, piemēram, mītiņš pie Krievijas vēstniecības Ukrainas atbalstam, cilvēki patiesībā daudz neatnāca. Un es tāpēc arī domāju, ka šis Eiropai ir ļoti svarīgi rādīt savu solidaritāti un rādīt signālus. Tās nav nekādas sankcijas pret Krieviju, ja, bet tas ir skaidri pausts sabiedrības kaut kāda nostāja. Tas ir noteikti ļoti laba, teiksim, un pareiz demokrātiska attieksme. Nu, dažādi pasākumi vai šāda mēroga pasākumi kā koru olimpiāde vai olimpiskās spēles tiek rīkotas Krievijā, bet ko teikt par šo pašu jauno vilni, kas šeit pat Latvijā notiek? Kā ar to tā noskaņa šogad būs tur Jūrmalā droši vien, ka tāda pavisam citādāk? Nu, arī šeit, manuprāt, sabiedrība ir tiesīga, demokrātiskā sabiedrība izteikt savu viedokli. Un, es pats neesmu, teiksim, šī festivāla īpaši atbalstītājs, nekad neesmu tajā piedalījies vai kā skatītājs vai kā citādi. Nu, es domāju, ka arī tas ir jautājums šeit tomēr, viena lieta, lai viņš nenotiek vai notiek, ja to var runāt varbūt kultūras darbinieki, varbūt paši Jūrmalas vadība, bet tas, ka arī viesiem no Krievijas ierodoties šeit būtu jājūt sabiedrības negatīva attieksme pret to, kas Krievijā notiek un par politiku, kādu Krievija izvērš pret faktiski gandrīz visiem saviem kaimiņiem. Te vienā vietā ir karš Grūzijā, te otrā vietā konflikta ar Moldovu un Piedņestru. Te jau bruņot konfliktu un teritorijas atsevināšanu par labu Krievijai Ukrainā. Nedraudzīgi izteikumi, nedraudzīgi diplomātiski izteikumi par Latviju. Tas, manuprāt, nedrīkst būt tā ignorēts. Un arī šeit es domāju, ka kaut kāda savu viedokļu paušana par to būtu pilnīgi vietā. Jo svarīgi ir, ka tā nebūtu vēršanās pret Krievijas mūziķiem, krievu cilvēkiem, bet varbūt pat tieši otrādāk tā būtu viņa atbalsta kaut kāda paušana tam, lai Krievijā beidzot sāktos desovietizācija, jo arī paši šie Krievijas mākslinieki un vispār krievu cilvēki, viņi jau joprojām dzīvo tādā nedesovietizētā vidē,
Līdzīgi kā denacifikācija pēc nacistu Vācijas sagrāves notika Vācijā, tāpēc Vācu tauta var šobrīd, man liekas, plaukt un būt bagāta. Un nebūt vienkārši atkarīgi no saviem dabas resursiem, bet no tehnoloģijām. Un es domāju, ka Krieviem arī šis jautājums, tepat patiesībā būtu tāda pleca izrādīšana no latviešu puses. Viņi pateica, mēs neatbalstam to režīmu, kas ir jums Krievijā. Nu, jaunais Vilnis jau tepat pavisam tūlu, tad arī redzēsim, cik un vai cilvēku un kādu nostāju tad arī paudīs šī te festivāla, šo te koncertu laikā. Bet sestajā vietā par to, ka, protams, aviokompānijas veic izmaiņas savos lidojumu maršrutos, lai izvairītos no austrumu, lidošanas pār austrumu Ukrainai, un arī Air Baltic nav izņēmums. Šobrīd Austrum Ukrainas gaisa telpa ir slēgta, un Latvijas Nacionālās lidsabiedrības Air Baltic lidmašīnas tai pāri nelido. Lidsabiedrībā uzsver, ka pat labam visi reisi noteikti pēc sarakstu un kavēšanās nav plānota. Ja tāda būs, tad par to informēsim dienas gaitā, tā uzsvēra kompānijā. Lidmašīnu notriekuši promaskviskie kaujinieki, apliecināja Ukrainas valdība, arī civilās aviācijas aģentūras vadītājs Māris Gorodcovs norādīja, ka ja tādā augstumā, kurā lidoja šī lidmašīna, notiktu tehniska kļūma, lidmašīnas apkalpe būtu paspējusi ziņot dispečeriem, pirms lidmašīna nogāztos. Viņš piebilda, ka Latvijas lidsabiedrības Air Baltic vadība šorīt agri no rīta informējusi, ka veikt papildu pasākumi, lai garantētu drošību lidojumos uz Ukrainu. Gorodcovs arī piebilda, ka plašāk par šiem pasākumiem gan jājautā pašai lidsabiedrībai. Savukārt Ukraina noteikusi stingrākus ierobežojumus virs kara darbības zonas un lidojumi pa ierastajām trasēm nav iespējami, teica Gorodcovs. Tomēr arī ziņās izskanēja, ka, protams, ne Ukraina vienīgā vieta, kur pasaulē notiek kara darbība, šobrīd arī Afganistāna, protams, tur austrumos, tur arī šīs lidmašīnas lido augstāk un nevar viņas īsti skārt šādi te kādu veidu šāviņu, bet vai tomēr jau pirms šāda incidenta aviokompānijām nevajadzēja padomāt par to, vai tiešām ir droši tur pāri lidot un nevajadzēja izmaiņas jau pirms tam veikt? Es negribu komentēt avio kompāniju vadības un arī dispečeri un zemes dienas darbību. Viņi tomēr ir savu arodu profesionāļi. Un es domāju, ka te zināms jautājums ir arī sakāms politiķiem patiesībā. Vai viņi raisīja kaut kādas bažas par to vai neraisīja, ka tur pāri lidot. Manuprāt, arī protams, zinām, piesardzības pasākumi vienmēr ir svarīgi. Bet, ja mēs tā ieklausamies, ko Eiropas Savienības līderi, politiķi izsakās, tad viņi un arī Krievijas līderi, piemēram, tādu lielāko valstu, lielāko ekonomisko spēku vadības, viņus jau nemēģināja eskalēt šo situāciju, faktiski samazināja draudu līmeni sabiedrībā, regulāri teica, ka viss būs mierīgi, ir jānomierinās, mēs sēžam pie galda, un lai arī situācija, es nezinu, noteikti politiķi patiesību zināja, un tomēr noklusēja to, ka tur notiek plaša apmēra kaujas darbība, faktiski karš, un es domāju, ka tā ir tāda labs piemērs, kā noklusējot patiesību, kas notiek. Un ja politiķi noklusēja, ka lidot virs Ukrainas, piemēram, ir ļoti bīstami, ka tur notiek karš, un nevis kaut kādi, kā tiek izteikts, kaut kādi separātisti, kaut kādi prokrieviski separātisti, tā nenopietnas. Es domāju, ka te tas arī, jo jāpiemina, ka lidkompānijas ir uzņēmumi, kam ir, arī viņi nevar tā vienkārši pat, mēs vairs nelidosim šeit, mēs netērēsim naudu, kurš tad uzņemsies atbildību, jo jāpasaka, redzēt, bet politiķi jau nesaka, ka tur ir kaut kas ļoti nopietnas, un ka 10 km augstumā nevar lidot. Bet top 5. Vietā par to, ja tā var teikt, arī kāda šajā ziņā laba ziņa, ka avarējušajā lidmašīnā nav bijuši Latvijas pilsoņi, par to nākamajā vietā. Ārlietu ministrijas rīcībā pašlaik nav informācijas, vai virs Ukrainas notriektajā Malaysia Airlines pasažieru lidmašīnā bijuši arī
Latvijas pilsoņu ministrija pašlaik sazinās ar to valstu vēstniekiem, kur pilsoņi ir gājuši bojā, taču ārlietu ministrijas rīcībā esošajā pasažieru sarakstā, kas saņemts no Nīderlandes, nav minētas bojā gājušo pilsonības. Latvijas augstākās amatpersonas jau ir pauduši visdziļākos līdzjūtības apliecinājumus bojā gājušo ģimenēm un tuviniekiem. Tāpat Latvija pieprasa nodrošināt, lai promaskiviskie bruņotie separātistu spēki, kas lielā mērā kontrolē šo teritoriju, nekavētu ātru starptautisku notikušā izmeklēšanas gaitu. Arī pa dienu runājām ziņu izlaidumās kaujinieki izteikušies, kad sadarbosies, bet daudz atkal saka, ka viņi neuzticās separātistiem, ka viņi būs ar, ka tie ir tikai tukši vārdi, precīzāk sakot. Tā īsti komentējot, kā jums šķiet, vai tiešām šeit varam sagaidīt kaut kādas sadarbošanos? Jā, vispirms es arī gribētu izteikt paties līdzjūtību visiem cietušajiem, bojā gājušo tuviniekiem un atzīmēt to, ka tomēr ir bojā gājuši mūsu Eiropas Savienības pilsoņu iedzīvotāji. Tur tiešām varēja būt jebkurš, varēja būt arī Latvijas pilsoņi, un te solidaritāte pilnīgi vietā attiekties tā kā pret mūsu pilsoņiem. Par to vai ticēt, kā var ticēt cilvēkiem, kuru teiksim, pieķeršana melos ir katru dienu. Apgalvojumi, lielība par to, kā viņi var iznīcināt kaut ko, ir nemitīgi. Kā var ticēt cilvēkiem, kuri vainu noveļ uz cietušajiem? Un starp citu, es domāju, ka ir atkal jāpasaka patiesība, ka ļaunuma impērija ir it kā izbeigusies, bet tas dzelonis, tā inde ir visā šajā teritorijā joprojām iekšā. Visi šie kaujinieku vadītāji ir bijuši komunistiskā valsts drošības dienesta atbildīgi darbinieki, specvienību kaujinieki un tamlīdzīgi. Ja? Tā kā es šādām organizācijām neusticos. Un man arī nav nekāda. Mēs arī varam atcerēties pavisam nesen, pirms pāris gadiem tikai bojā gāja Polijas politiskā elite. Arī tas saistījās ar Krieviju tuvumā. Arī tur melnās kastes aizceļoja vienā virzienā. Tika slēpti pierādījumi, kā es varēju lasīt no komentāriem. Man paila, ka līdzīgi notiks arī šoreiz. Īsti ticamība nav nedz, laikam mums šeit studijā, nedz arī vēl daudziem citiem cilvēkiem, bet cerēsim, ka tomēr šī katastrofa tiks izmeklēta pēc iespējas godīgāk un arī tiešām viss arī noskaidrosies, kā tas patiesībā bija, bet ceturtajā vietā par Mamikina izteikumiem saistībā ar saskaņas centru. Eiropas parlamenta deputāts Andrejs Mamikins ir lepns par to, ka viņa pārstāvētajai partijai saskaņas centrs ir līgums ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu, partiju vienotā Krievija. Intervijā Latvijas televīzijas raidījumam Rīta panorāma viņš uzsvēra, ka saskaņas centrs negrasās atteikties no šī līguma un brīdī, kad saskaņas centrs būšot valdībā, tas palīdzēšot Latvijas valdībai veidot attiecības ar Krieviju. Politiķis arī uzsvēra, ka Latvijā attiecības ar Krieviju ir jāveido, jo mēs esam kaimiņu valsts un nevaram bezgalīgi karot. Paziņojums šāds, negluži paziņojums, bet, acīm redzot, kāda atbildes jautājuma, vai nāk īstajā laikā ņemot vērā to, kas vakar noticis? Protams, ka īstajā laikā es vienmēr esmu priecīgs, ka politiķi pasaka patiesību to, ko viņi domā. Un kā tas var no tā tad izdarīt secinājumu? Mikina kungs ir pateicis savus uzskatus, un katrs var to izdarīt secinājumu. Un tad vēl es gribu piebilst, ka Latvija nekad nav uzbrukusi Krievijai, nekad nav vēlējusies karu Krievijai. Es nezinu, no kurienes viņš to ņēmis, ka Latvija karo ar Krieviju. Jā, bet strauji tojamies nobeigumam un arī vēl gan trīs vietas priekšā un parunāsim, protams, vēl turpinājumā par Ukrainu šeit. Par, kā jau minējāt, notikušo protesta akciju šodien pie Krievijas vēstniecības. Mēs šobrīd atrodamies pie Krievijas vēstniecības, kur dotajā brīdī veidojās pikets saistībā ar tikko notikušo traģēdiju, kad gaisā tika notriekta Malaysia Airlines lidmašīna. Man blakus atrodas viens no protestantiem, Krišāns. Sveiks! Sveicināt! Kāpēc tu ieradies šeit šodien? Uzskatīju par nepieciešam šodien atnākt, jo vakardien vispār emociju tādā sakāpinājumā, es domāju, arī daudz latviešu, kur ir pieredzējuši
citu trešo valstu tātad iejaukšanos savās iekšējās lietās. Arī ir līdzīgi kā es arī nosvēršies šodien, teiksim, pievērs uzmanību šai problēmai. Ukraina jedina! Ukraina jedina! Ukraina jedina! Ukraina jedina! Ukraina jedina! Augsti godātie, klātsošie! Šodien šeit esam pulcējušies, lai paustu atbalstu Ukrainai. Mēs nosaudām Krieviju par tās iejaukšanos Ukrainas iekšlietu lietās. Krievijai ir jāpārtrauc slepkavot un iebrukt Ukrainas vienotā teritorijā. Mēs aicinām šodien noliek karogs par godu Ukrainai un pieminot vakardien notikušās traģēdijas bojāgājušie. Krievijas agresijai ne! Krievijas agresijai ne! Krievijas agresijai ne! Bet nu, katrā gadījumā, es domāju, tie cilvēki, kas pretī ielai sēž vēstniecībā Krievijas, viņi šeit jūtās ļoti komfortabli. Šeit ir viņu maigā vara. Un savukārt tur mēs kaut ko varētu padarīt tādā nozīmē, ka es domāju, ka Latvijā nav jārīkojot sevi šādā situācijā jaunais vilnis vai dažādi citādi šāda veida atrakcijas. Un līdz ar to nu, tur mums varētu būt stingrāka nostāja un tam nav nekāda sakara naidu pret Krieviju vai pret Krieviem vai tam līdzīgi vienkārši. Nu, ir tā, ka nu, kaut kādā traģiskos brīžos tas izrādēm ir druski jāatliek. Bet, jā, tikko noskatījāmies sižetu no šīs dienas protesta, arī jūs bijāt tur un pats savām acīm redzējāt ap 60 cilvēku, kā ziņo mediji, kā jums šķiet šāds atbalsts. Man gan šķiet, ka tomēr atnāks vairāk cilvēku paust savu viedokli šodien. Jā, man šķiet arī, ka būs vairāk, no tik, cik ir, tik ir, bet saprotat, ko es gribu, kāpēc es domāju, ka būtu jābūt vairāk. Ne tāpēc es saprotu, ka var teikt, nu, nevajag eskalēt situāciju un tamlīdzīgi, bet notikums tas ir noticis, viņš ir taču ir bais. Nu, tas ir šausmas, kas ir notikušas. Un manuprāt, tādiem līdzjūtīgiem cilvēkiem nu, nav svarīgi, kā viņš izturas pret Krieviju, pret kāru, pret Ukrainu, pret šiem konfliktiem neskaidrajā zonā. Bet vienkārši tas notikums ir tik drausmīgs, ka manuprāt, cilvēkiem bija jābūt vairāk, bet nu, tas ir katra izvēle. Jā, protams, ne, nu... Prieks, ka šāda protesta akcija arī tika rīkota un tam tā noteikti bija jābūt, neskatoties uz to, ka varbūt neatnāca arī tik daudz cilvēku, bet viedoklis ir pausts. Un otrajā vietā mēs parunāsim par to, par to, kāda tad NATO klātbūtne šeit ir Baltijā un vai tad to vajadzētu arī vēl palielināt un cik tā šobrīd ir nozīmīga. Aizsardzības ministrs Raimonds Vējons uzskata, ka Malaysia Airlines pasažieru lidmašīnas notriekšana virs Ukrainas austrumiem pierāda Latvijas viedokļa pamatotību jautājumā par NATO spēku klātbūtnes palielināšanu Baltijas valstu reģionā. Ministra padomniece Aija Jakubovska informēja, ka Latvijas aizsardzības ministrijas un Nacionālo bruņoto spēku vārdā Vējons izsaka visdziļāko līdzjūtību saistībā ar Malaysia Airlines gaisa kuģa avāriju un paužas dziļākos līdzjūtības apliecinājumus arī bojāgājušo ģimenēm un tuviniekiem. Tāpat viņš uzskata, ka nepieciešams vistuvākajā laikā noskaidrot notikušā apstākļus. Gaisa kuģa notriekšana ir traģisks pierādījums Latvijas paustajiem viedoklim, ka Ukrainā īstenotā Krievijas politika rada reālus draudus Eiroatlantiskās telpas drošībai un stabilitātei, tā norādījis ministrs. Vējons arī atgādina, ka kopš Ukrainas krīzes sākuma nacionālai bruņoties spēki pastiprināt kontrolē valsts robežu un Latvijas valsts drošību garantē Baltijas valstu gaisa telpas paturlēšanas operāciju. Kāds jums šobrīd šķiet tas atbalsts? Nu, it kā tas ir palielināts tādā ziņā, kad patrulē virs mūsu debesīs vairāk šīs lidmašīnas. Vai vēl kaut ko arī pēc šī notikuma vajadzētu darīt? Lai gan rietums, cik es saprotu, tā negribīgi grib pastiprināt šeit to
Mans uzskats ir, ka vispirmām kārtām Latvijai ir jārūpējas par Latvijas drošības struktūru, personāla sastāva nodrošināšanu. Par pašiem, bet ieskaitot policistus, ugunsdzēsējus un militāri un Latvijas karavīrus, viņiem ir jānodrošina cilvēku cienīga dzīve, viņiem ir jādod drošības pēc tam, kad, ja nedod Dievs, ar viņiem notiek kāda nelaime, viņu uzdevumus pildot, jārūpējas par viņu ģimenēm ir, un tādā veidā mēs izaucināsim Latvijai lojālus un profesionālus valsts aizsargus. Visi konflikti, kas ir visapkārt Krievijai, pierāda, ka iztur tās valstis, kuras ir spējīgas pretoties, kuras izrāda pretestības gribu. Tad nāks palīga, un starp citu arī rietumi, tad nāk palīgā tiem, kuri ir gatavi sevi aizsargāt. Ja valsts atdod savas teritorijas, ja valsts negribīgi iekšējo drošību rūpēs par iekšējo drošību, tad arī negribēs rietumi nākt palīgā. Ja mēs un tajā aizsardzībā jābūt nevis ieguldīt naudu galdos, krēslos, mašīnās, benzīnā un tam līdzīgi, bet cilvēku materiālajai nodrošināšanai un arī materiāla tehniskajai nodrošināšanai, lai karavīrs jūtas, ka pa viņu rūpējas. Es domāju, tas ir pats galvenais. Es arī uzskatu, ka jāparūpējas tomēr pašiem par sevi sākumā un tikai tad arī varam cerēt, ka tiešām būs palīdzīga roka tiks sniegta brīdī, ja nu gadījumā tāda pēc tādas būs vajadzība. Bet raidījums tuvojas noslēgumam vēl top pirmajā vietā par to, ka no rīta sazinājāmies ar Eiropas parlamenta deputātu Artu Pabriku un tad tagad viņa komentārs un pēc tam arī raidījuma noslēgumā nedaudz vēl parunāsim. Jā, mēs esam sazinājušies ar Artu Pabriku, Eiropas parlamenta deputātu un bijušo Latvijas aizsardzības ministru. Labrīt vēlreiz! Labrīt jums! Tātad pasaules sabiedrību ir satriekusi šī traģēdija, kas ir notikusi vakar pusē, un ir izteikti visi dažādākie minējumi, versijas, īstas skaidrības, tomēr it kā vēl nav. Un kāds ir jūsu skatījums uz šo traģēdiju, kādas ir tās iespējamās aizdomas? Nu, protams, ka oficiālās valdības pasaulē dos gala spriedumu tikai tad, kad būs tiešām līdz galam viss izpētīts. Bet patreiz ekspertu vidū principā viena no galvenajām valdošajām versijām tomēr ir šie teroristi, kalpi, separātisti, kā nu mēs viņus vēlamies saukt, jo tie ir viena, kas īstenībā varēja šādā veidā atļaut mašīnu notrieks, un man ir jāsaka tā, ka šīs lidmašīnas notriekšana ir seka Krievijas bezatbildīgai ģeopolitiskajai spēlei Ukraina un, teiksim, ap Ukraina. Jā, Pabrik kungs, ir pavīdējis arī tāda versija, ka īstenībā tā raķeta, kas ir izdarījusi šo grēka darbu, nemaz tik lielā augstumā kā 10 000 km nevar aizsniegt. Nē, tas nebūtu pareizs viedoklis vai spriedums. Ir patreiz jau virkne, teiksim, militāro ekspertu publiski apliecinājuši, ka šīs raķetes ir spējīgas tādas lidmašīnas notriekt, un pie tam nav ļoti vienkārši šajā radara ekrānā atpazīt, vai kas šī lidmašīna tāda ir. Un ja, piemēram, šeit aizdomas kristu uz Ukrainas oficiālo, teiksim, valdību vai bruņotiem spēkiem, tad tas būtu jāizslēdz tomēr, jo Ukrainas teritorija ir tā, ko Ukrainas bruņoties spēki valdību un teiksim, aviācijas institūcijas, viņas pārvalda, viņas zina, kuras lidmašīnas šeit lido pāri. Kamēr separātistiem, teroristiem vai, teiksim, eventuāliem šāvējiem no Krievijas teritorijas šīs informācijas nav, un viņi varēja kļūdīties. Jā, tikko varējām redzēt šī rīta saruna, daudz izteikušies pēc šāda notikuma obligāti jāsako vēl drastiskākām sankcijām, ja tāds nesekos, tad piedodiet. Apmēram tādu, kā jūs domājat, ka tiešām reāli kaut kas sekos tieši stingrāks? Man šobrīd nav nekāda pamata apgalvot, ka tiešām sekos plaša mēroga sankcijas un kādas ļoti agresīvas sankcijas. Taču tas nenozīmē, ka Krievijas ekonomika ilglaicīgā periodā neizjutīs ļoti sāpīgas problēmas.
Un Eiropieši jau viņi ir bieži vien tādi ļoti gudri, tālredzīgi, varbūt liekas, ka viņi tā lēni kaut ko rīkojas, taču ņemot vairāk to, ka Krievijai nav izdevies radīt jaunas tehnoloģijas pasaules līmenī, ne arī kļūt ekonomika tāda, kas pati funkcionēt varētu bez nu, tātad, savu resursu pārdošanas vienkārši. Ja, tad es domāju, ka ar laiku šīs ekonomiskās problēmas paši no sevis radīsies Krievijā, nu no sevis ne, bet tajā ziņā, ka viņi būs vairāk un vairāk izolēti palēnām, un tad arī sāksies iekšējie nemieri, zināmi. Jo tie cilvēki, kas ir karojuši visu apkārt, viņi jau turpat Krievijā apmetīsies visi, un tas nāks ārā. Labi, paldies, ka atnācāt šovakar, paldies, ka izteicāt viedokli. Cerams, ka nu, redzēsim, sekosim līdz notikumiem kādus, un vai tad sankcijas sekos, jo tad traģēdija notikusi vien tikai vakar, bet nu, lai vai kā novēlams patīkam nedēļas nogali priekšā kā nekā divas brīvdienas. Es no jums atvados un tad jau tiekamies arī nākamajā darba nedēļas sākumā. Visu labu!